Džokers pirmais cipars 5, otrais 5, trešais 0, ceturtais 8, piektais 6 un sestais, kas ir arī papildu skaitlis, 9. Papildu spēlē Džokers laimējuši kupona numura cipari 5, 5, 0, 8, 6, 9. Tagad laiks izlozēt tos 5 no 35 lapoto skaitļiem, kuri dot iespēju pretendēt uz vairāk nekā 67 tūkstoši eiro vērto lapoto uzkrājumu. Ja sakartīs arī papildu skaitlis, tad varat laimēt 167 tūkstošus 181 eiro. Veiksmi! Lapoto 5 no 35 izlos pirmais skaitlis 17, otrais izlozātais 24, trešais skaitlis šovakar ir 8, ceturtais izlozātais 30 un piektais skaitlis 33. Šīs dienas Lapoto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi 8, 17, 24, 30, 33 un papildu skaitlis 9. Turpināsim ar Joker 7 izlozi. Tūlīt uzzināsim šī vakara veiksmīgo 7 ciparu kombināciju, kura ir atslēga uz Joker 7 lielāko laimastu 750 tūkstošiem eiro. Džokers 7, pirmais cipars 5, otrais 7, trešais 1, ceturtais 9, piektais 1, sastais 2 un septītais 7. Papildu spēlē Džokers 7 laimējuši kupona numura cipari 5, 7, 1, 9, 1, 2, 7. Laiks uzzināt, pie kādiem laimestiem šovakar tikuši mūsu izlošu dalībnieki. Jūsu uzmanībā izlozes rezultāti un Lapoto lielais laimests nākamajai izlozē. Noslēgumam strauji tuvojas papildu spēle Sporta loterijas elektroauto. Finālā atlikušas vēl divas brīvas vietas. Nedēļas laikā tika iesūtīti 3186 biļešu komplekti. Tūdaļ izlozēšu trīs. Pirmo divu kvīšu īpašnieki katrs laimēs 500 eiro, bet trešā komplekta īpašnieks kļūst par pretendentu uz elektroauto. Nu tad ko? Pie pirmajiem 500 eiro. Šajā izlozē tiek Anita Krūmiņa. Jāturpina izloze, lai noskaidrotu, kurš laimē vēl 500 eiro. Šī vakara sporta loterijas elektroauto izlozē. Un ar 500 eiro sveicu Anitu ārstenieci no Limbažu novada. Un tagad gan pats atbildīgākais un svarīgākais brīdis noskaidrot. 9. pretendentu uz sporta loterijas papildu spēles galvenā laimesta elektroautomašīnas pretendentu. Un tas, vai tā? Un tas ir Guntis Sedvalds. Apsveicam laimētājus nākamā un pēdējā izloze jau nākamajā sestdienā. Tas šovakar arī viss. Pat ja mēs vēlētos saulaināku un siltāku laiku, vasara neizbēgam tuvojas. Baudiet atlikušās brīvdienas un krājiet spēkus nākamajai darba nedēļai. Visu labu!